Uz sarunu šajā rītā mums pievienojas Latvijas ārpolitikas institūta tuvo austrumu pētniecības programmas vadītāja Sintija Broka. Labrīt. Labrīt. Mūsdienu drošība izaicinājumi galvenokārt ir starptautiski un, protams, ka stāv pāri valstu robežām. Drošākas nākotnes veidošana noteikti aktuāls temats arī pašreizējos drošības ģeopolitiskajos apstākļos. Runājot tieši par pašreizējiem drošības apdraudējumiem, kā jūs raksturojat situāciju? Situācija ir ļoti saspringta un ļoti traģiska. Sākoties, protams, Krievijas iebrukumam Ukrainā, lielākā daļa pasaules, tīpaši rietumu pasaules sabiedrība nespēja noticēt, ka šāda veida konvencionālā kara darbība ir kaut kas iespējams vēl 21. Gadsimtā, bet mēs redzam, ka tā ir realitāte, kurā mēs dzīvojam, un tas pats šobrīd norisinās arī tuvajos austrumos, kas, protams, liek secināt, ka šī te labi zināmā realistu politika ir dzīva, militārais pērspāks, militārā spējas starpvalstu attiecībās ir tas, kas vēl joprojām, protams, dominē savstarpējo attiecību spēcināšanā, un tas ir ārkārtīgi liels izaicinājums. Un, protams, jebkurš konflikts līdz nes jaunas vēsmas, jaunas taktikas, tostarp arī tehnoloģiju iesaiste, dažāda veida hibrīdī apdraudējumi, tas viss ir, protams, arī klātesoši šobrīd ģeopolitiskajā situācijā, gan pie mums Eiropā, gan arī plašākā pasaulē. Pēdējās nedēļas mēs ļoti aktīvi, tas fokus ir pārgājis no Ukrainas uz tuvajiem austrumiem, kas ir arī jūsu pētniecības joma. Kā jūs redzat šī konflikta eskalāciju? Mēs katru dienu ziņās stāstam gan par mirušajiem, bojāgājušiem, gan Izraēlā, gan Gazā. Un tur ir šī tā pretruna starp Gazas tiesībām uz pašaizsardzību un savukārt šīm starptautiskajām humanitārajām tiesībām Gazas iedzīvotājiem izdzīvot. Tieši tā pretruna tur ir, un tā pretruna tur ir pastāvējusi ārkārtīgi ilgu laiku, ja mēs runājam par Izraēlas un Palestīnas attiecībām. Bet, diemžēl, šī bilde uz šo brīdi neizskatās pārāk laimojoši mums. Mēs redzam Izraēlas sauzemes spēku operācijas uzsākumu, kas nozīmē, ka jau šobrīd mēs patiesībā varam runāt par konflikta eskalāciju arī plašākos reģionos. Tas noteikti, kur jau mēs šeit, Eiropā un Latvijā, esam pieredzējuši radikalizācijas izplatību, antisemītismu. Izplatība starp sabiedrības locekļiem. Tas viss ir klātesoši, tas viss ir sekas šim te konfliktam, un, protams, šis te konflikts turpinās eskalēties radikalizācijas izplatība reģionā, radikalizācijas izplatība Palestīnas rietumkrasta teritorijās, protams, spēku sadursmes arī ar Izraēlas setleru kustību, ar Izraēlas drošības spēkiem, protams, arī Hezbollah ziemeļos, bet arī pat laikā arī Irānas proksītu grupējumi kā Huti Jemenā, Sīrijā, Irākā. Mēs redzam, ka tuvo austrumu reģions, īpaši Arābu pasaule, sāk reaģēt uz šiem notikumiem, un šī te draudzīgā retorika, kas pēdējos gados bija manāms starp Izraēlu un Arābu valstīm, mēs redzam, ka tas tomēr šobrīd tiek iepauzēts, un šī te radikalizācija, diemžēl, turpinās izplatīties, un tas traģiskums turpinās pastāvēt, un, diemžēl, ir jāsacina, ka bojāgājušo skaits tikai turpinās pieaugt. Kas nogāja greizi Izraēlas draudzīgajā retorikā? Draudzīgajā retorikā ar Arābu valstīm. Jā, ar Arābu valstīm. Es domāju, ka greizi nenogāja nekas tādā ziņā, ka, protams, šī te samierināšanās procesi ar Arābu valstīm, Ibrahima vienošanās ar Līča valstīm un tagad arī ceļš uz draudzīgākām attiecībām ar Saudu Arābiju, tas noteikti bija savā ziņā veids, kā mēs varējām arī tagad skaidrot, ka šīs te Arābu pasaulē reģiona valstis tomēr dzīvo pāri šai te konvencionālai kara darbībai un konvenciālai konfliktu risināšanas taktikai, bet mēs redzam, ka tomēr dienas beigās mēs atgriežamies pie jautājumiem, kas nav tikuši atrisināti. Protams, šis Palestīnas Izraēlas jautājums nav ticis risināts, un tieši tāpēc, ka šī te tuvināšanās, Izraēlas tuvināšanās ar Saudu Arābiju un pārējiem rietumu spēlētājiem atstāja otrajā plānā šo palestīniešu jautājumu, un tās ir sava veida. Tas, ko mēs redzam šobrīd, ir diemžēl sakas no tam, ka gan rietumos, gan arī reģionā ar šiem tuvināšanās procesiem mēs esam atstājuši novārtā jautājumu, kurš ir jārisina, un viņš ir, diemžēl, nav ticis risināts. Jūs minējāt šo iespējamo antisemītismu uzplaukumu, vai tas ir risks, uz ko jāskatās arī mums, Latvijai?
Es domāju, noteikti. Radikalizācija, antisemītisms un kā jau es minēju, šie te konvencionālā kara darbība, protams, mūsdienās iet roku rokā ar psiholoģisko karu, jeb cīņu par cilvēku prātiem un cilvēku ticībai, kas ir ļaunais un kas ir labais. Un, protams, ir ārkārtīgi grūti novilkt vienu līniju par to, kas ir labs un kas ir slikts, īpaši konfliktā, jeb situācijā, kurš ir ārkārtīgi sens un ārkārtīgi dziļā vēsturē šīs saknes ir meklējums. Bet tomēr radikalizācija ir ļoti nepatīkama blakus parādība jebkuram konfliktam, un ar to mums tiešām ir jābūt modriem uz to, un noteikti ir jānodarbojas ar sabiedrības izglītošanu šajos jautājumos, skaidrojot lietas, skaidrojot situāciju, protams, no abām pusēm, kas tad rada pārliecību par to, kas tad reģionā notiek un kā tas varētu arī attīstīties. Ja mēs paraugāmies uz Ķīnu, nu tad Ķīnas vadība gan cenšas parādīt, ka ir neitrāla šajā konfliktā, ja mēs runājam starp Izraēlu un Hamas un uzstājas pamienu, skaidrs, ka līdzīga pozīcija viņiem ir attiecībā uz notikumiem, kas notiek Ukrainā, kur Krievija īsteno karu jau gadu un 8 mēnešus. Kas ir Ķīnas patiesās intereses gan vienā, gan otrā, teiksim, šajā konfliktā, šobrīd karā, kas notiek, kā jūs teiktu? Ģīnas patiesās intereses ir ārkārtīgi pragmatiskas. Un, protams, ja mēs raugāmies uz to spēlētāju kapacitātēm un jaudām, tad mums, protams, ir Amerikas Savienotās valstis, kas gan militāri, gan ekonomiski paredzamā nākotnē būs dominējošā vara pasaulē. Tad iepat laikā, protams, Ķīna izvairās iesaistīties tiešos militāros konfliktos, bet arī pat laikā, protams, ekonomiskās intereses ir Ķīnas dienas kārtībā, un, protams, šo te ekonomisko interešu saglabāšanu uz pasaules reģiona pasaules kontekstā ir viņas prioritātes. Un šī te sadarbības vektori Ķīnai, protams, ir ārkārtīgi daudzvējādi, ne tikai vienā virzienā, jeb vienā reģionā vērsti. Mēs varam pievērsties tagad šīs dienas aktualitātei, tātad cik eiropeiski ir Eiropas drošība, tas ir galvenais temats Eiropas, tātad Rīgas drošības forumam. Jā. Kas ir tie akcenti, varbūt, kam pievērsīs uzmanību eksperti runājot šajos raidierakstos, kas būs dzirdami no šodienas līdz decembra beigām? Kā jau jūs minējāt, mums ir 10 epizodes, 10 sērijas, kurās mēs četrināsim gan konvencionālos drošības izaicinājumus, kā mēs redzam, ir mūsu dienas kārtībā, kā, protams, arī nekonvencionālās drošības izaicinājums. Un šī gada virstēma, cik eiropeiski ir Eiropas drošība, protams, saistās ar mūsu spējām, mūsu lomu pasaulē un, protams, arī Amerikas Savienoto valstu iesaisti mūsu drošības veidošanā, kas arī dzen ar, protams, notikumiem tuvajos austrumos, vairs nav tik ļoti pašsaprotam. Mēs ļoti daudz jau dzirdam par to, kad šis fokus no Ukrainas tiek pārzvirdzīts uz citiem pasaules reģioniem un, protams, Amerikas Savienoto valstu iesaista vēl vienā konfliktā tavajos austrumos, atstās sekas arī uz mūsu drošību. Bet desmit ierakstu laikā mēs četrināsim gan šos konvencionālos jautājumus, kas saistās, protams, ar mūsu drošības jautājumiem, ar attiecībām ar Krieviju, ar Turcijas lomu mūsu šīs ģeopolitiskās drošības konstruktā, ar Ukrainas lomu, protams, tajā, bet ne tikai arī pievērsīsimies nekonvencionāliem jautājumiem, tehnoloģiju ietekmē, mākslīgā intelekta ietekmē, mūsu drošības garantā, dažādiem hibrīdiem, apdraudējumiem, kas arī, protams, ir ārkārtīgi svarīga daļa gan, ja mēs runājam par notikumiem Ukrainā, gan, ja mēs runājam par notikumiem tuvajos austrumos un plašākā mērogā. Jā, piebildīsim, ka fóruma diskusija ieraksts būs brīvi pieejama arī sabiedrisko mediju portālā lsm.lv latviešu un angļu versijās, kā arī ārpolitikas institūta sociālo mediju platformās. Tiešsaistē arī latviešu un angļu valodās. Ar interesi aicinām noteikti arī sekot līdz šiem raidierakstiem. Paldies šorīt par plašāku analīzi un paldies par sarunu. Paldies. Latvijas ārpolitikas institūta tuvo austrumu pētniecības programmas vadītājs Intija Broka šorīt pie mums.